mēs gribēju taisīt šo tēmu absolūti melnu. Es domāju, es biju likta kā domašīna, jo putnubiedēks, tas ir kaut kas šausmīgs. Un es gribēju panākt skatītājiem to sajūtu, ka tirpiņas skrien un ka ir tāda ļoti tāda. Bet tagad es ieraudzīju šo glāzi, tad sapratu, ka man tā orģinālā sajūta bija absolūti pretēji tam, kā šajā telpā ir patiesībā jāizskatās. Jo šis darbs ir ļoti gaišs, manuprāt, tas ir ļoti sievišķīgs, un tas ir ļoti personīgs, jo... Viss tas pārvērtās par, nu, skaņu gleznām. Un ja man prasītu to recepti, kā vecam kļūt jaunākam, domāt līdzi jauniem un meklēt sevī tās jaunas izteikšanās spējas. Nu, pavisam vienkārši.